Labdien, Normunds Ozoliņš. Šodien būs tāds neparasts sapnis. Nu, man ir daudz sapņu, bet nu, šis tiešām neparasts. Sākumā es to negribēju teikt. Es nolēmu, nu, šis nav priekš citiem, tas tikai mans personīgais. Tas bija pirms kādām divām dienām. Pagaišanak nē, aizpagaišanak arī nē, bet vēl tātad pirms trijām. Tas varētu saukties tā tikšanās ar kungu, vai precīzāk savienošanās ar kungu un zobens. Tātad sākumā es domāju, nē, tas ir, tam nav... Nu, tam nav mesiģi, ja, jo sapņi, ja ir publicējami, tam vienmēr ir kaut kāds mesiģi vai vēsts. Nu, šim kāda ir vēsts, jā. Nu, es sapnī redzēju, kad tātad es redzēju Jēzus tēlu, baltu, vienā sekundē. Nē, nu, sākums bija tāds, jā, sākums bija tāds, ka es saprotu, ka mani jāmirst. It kā, nu, viss es atvados no dzīves. Un tad es ieraugu to Jēzus tēlu, kā gaismu, viņš ir balts, gaismu tālumā. Un tagad tā gaisma nāk tu, un viņa tuvojas man, saprotiet, jā? Un jo vairāk viņa man tuvojas, jo lielāk viņa paliek. Un es traucos tai gaismai pretī, un tā ir savienošanās ar gaismu, saprotiet. Un pēkšņi tajā, tajā apskā, kad, nu, tajā apskā vienu brīdī, ja, kad it kā tu savienojies kontakts, saplūšana notiek ar gaismu, jo Jēzus saka, es esmu gaismu, jo palieciet manī. Ir tā savienošanās brīdis, un hops, un es pamostos. Pamostos. Un es domāju, atkal tikai sapnis. Ja. Bet bija tāda sajūta, redzēt, kad man jāiet prom visu. Es atvados. No vienas puses bija tā, ka žēl atvadīties no tās dzīves. Ja, nu, it kā. Bet no otras puses tā gaisma bija, nu, tik neizsakām pārāk par visu, kas ir šeit dzīvē, ja. Ka tā, nu, savienošanās ar to gaismu ir, nu, neizsakām daudz, kas vairāk nekā šī nožēlojumā dzīve. Un es pamodos, saprotiet, nu, labi, jādzīvo tālāk. Un es nolēmu, nē, viss, tas nav, nu, labi, nu, tas aiziet Ozoliņ tikai uz tevi, jā, nu, par čom tur cilvēki citi. Tas nav sakāms, nav publicējums. Bet tad pēkšņi ierosījās vārds, Dieva vārds, no Ieba grāmatas. Es atcerējos, ka Ieba grāmatā ir rakstīts tā, ka Ieba saka, tad, kad es būšu bez miesas palicis, es tomēr skatīšu Dievu. Jā. Un redziet, tā miesa traucē man pilnīgi savienoties ar Kristu. Neatgriezeniski savienoties. Tā problēma bija, ka es biju vēl miesā. Es nebiju vēl izgājis no savas miesas, no ķermeņa. Es saprotu, ka tā pilnīgā savienošanās būs tad, tā neatgriezeniskā, ja, būs tad, kad es būšu izgājis no miesas. Bet pagaidām es vēl esmu miesā, un tādēļ es pamotos, jo mans atraisīšanās laiks vēl nav pienācis. Pāvils runā rakstos, kad viņš jūt, ka atraisīšanās laiks viņam ir pienācis. Bet es vēl nejūtu, ka mans atraisīšanās laiks vēl jau ir pienācis. Tas vēl nav pienācis. Bet Dievs sapnī parādīja to man nākot manu. Savienošanos ar Kristu. Jā. Bet man vēl jāpaliek miesā kādu laiku. Jā.
Es skatīšu Dievu. Bet pagaidām tikai sapnī, diemžēl. Bet jau tas bija tik iespaidīgi un tik vārāni, ka tas bija nu, neaprakstāmi. Tas bija ākšās nožēlojumā dzīvē, kā cilvēki, nabaga cilvēki, kā viņi izmisīgi turās un ko viņi palaiž garām ar pracu. Savienošanos ar pašu Dievu radītāju, viņi palaiž garām. Un te iep tālāk saka, tad iep grāmata 19. nodaļa, 26. pants. Un pēc tam, ja arī mana āda būs saplosīta gabalos, un es būšu bez miesas palicis, es tomēr skatīšu Dievu. Tiešām es viņu skatīšu par savu glābiņu, un manas acis viņu redzēs. Es jau redzēju sapnī to gaismu, ko nevar ieptvert nevienos vārdos. Un ne jau kā svešinieku un pretinieku, tad tālāk rakstīts. Viņu, pēc kura mana sirds manās krūtīs, tā noilgojusies. Un fan, un ļoti interesanti, es nemaz nezināju, kas te tālāk ir rakstīts. Dievs atved man pie šīs rakstuvietas. Jā, kad es būšu bez miesas palicis, es skatīšu Dievu. Pagaidām es vēl esmu miesā. Vēl es nevaru neatgriezeniski viņu skatīt. Bet te tālāk ļoti interesanti. Jā, mana sirds krūtīs ir noilgosies. Iep skatīt Dievu, kad viņš bija savās ciešanās. Līdzīgi kā es savās. Viņš jau redzēja Dievu. Tādēļ viņš par to runā šeit. Kā savu glābiņu viņš redzēja. Es viņu skatīšu, kā savu glābiņu. Jā. Bet kas te ir interesanti? To es nebiju iedomājies. Te rakstīts 29. pantā. Tad bīsteties jūs paši no zobena, jo tam līdzīgi apvainojumi pelna sodu ar zobenu, lai jūs atzītu, ka vēl pastāv tiesa. Tātad, viņš to saka saviem apvainotājiem, saviem tiesātājiem, kā man te tiesā daudz. Ai, nu viņam tā ir viņu problēma. Redz, te rakstīs tā, kad jūs sakāt, kā mēs tevi vajāsim, un ka tā vaina meklējama manī pašā. Kā ar man tā notika tādēļ, ka tu pats esi vainīgs. Bet iepsaka, bīstaties zobenu. Jo tam līdzīgi apvainumi pelna sodu ar zobenu. Lai jūs atzītu, ka pastāv tiesa, redzi, tad, kad es būšu bez miesas palicis, tad, kad es būšu palicis bez miesas, tad šai zemē draudēs sots un zobens, pa ko es esmu daudzreiz runājis, būs karš. Bet tas karš būs tad, kad es būšu bez miesas palicis, kad es iešu skatīt Dievu. Tad jūs redzēsit sodu un zobenu šai zemē. Kāpēc? Tāpēc, ka jūs man neklausījāt. Jūs man nosodījāt, jūs man tiesājāt. Jūs teicāt, tu esi vainīgs, Ozolī. Tev pašam ir lielas problēmas. Tu tur muļķilai, tu esi vildus pravietis. Un tā tālāk. Un jūs to redzēsit. Es nemaz nezināju, ka te ir tāds kopā salikums, kad iedomājieties Iepas, kurš ir tādās problēmās, ka viņam tur ir nožēlojums, ja, ka viņa draugi 7 dienas raudāja, kad viņi ieraudzi, viņi bija mēm vispār, jā, vienkārši. Kad viņi ieraudzi Iepu. Tad Ieps vēl tādā situācijā draud viņiem ar zobenu, kad, ziniet, Dievs sots jums, nāks pār jums ar zobenu. Un lūk, šeit ir tas kopā salikums.
Dieva skatīšana, kad sāksies Dieva skatīšana, tad sāksies arī Dieva zobens, kad es būšu bez miesas palicis. Tā Dievs grib pravietiski runāt uz jums. Jo kamēr es vēl būšu miesā, vēl nebūs zobens. Vēl nebūs, jo es būšu vēl miesā. Bet tad, kad es būšu bez miesas palicis, es iešu skatīt Dievu. Un tad bīstaties no zobena. Tad viņš nāks šeit. Tad nāks tiesu. Kad tas notiks. Tāds vārds. Interesanti, es skatījos jaunā tulkojumā. Ļoti interesanti. Kad man nebūs vairs ādas šīs, tomēr es skatīšu Dievu. Es viņu skatīšu pats. Manas acis redzēs, ne citas. Ļoti tur izņem cērā daudz kas. Nieras man tirpst. Jūs sakāt, kā vajāsim šo? Atrodiet ieganstu pret mani. Bīstieties paši zobena asmens, jo dusmība ir soda zobens. Lai jūs zinātu, ka pastāv tiesa. Jā. Nu tā. Tā kā Dieva vārds atkal runāja. Iespējams, tāpēc es redzēju to savienošanos ar gaismu, kas ir Kristus. Lai Dievs gribēja novest pie šīs raksturietas. Kur ieps piedraud ar zobenu. Jā. Tiem, kas viņu vajā. Un kaut kas līdzīgs ir arī manā likteni. Kaut kādas paralēles. Bet tā Dieva skatīšana bija, es neaprakstāju. Saprotiet, tā gaisma, jā, tā nav tāda gaismiņa, saprotiet. Tā ir ekstātiska gaisma, kur nekādu miesu nevar pastāvēt tās gaismas priekšā. Tā ir 100% savienošanās, saprotiet, kur nekas cits vairs neeksistē. Tikai tā gaisma. Nekas cits neeksistē blokus. Nekāda faktori, nekas, tikai tā apkamšanās, tā ir ekstātiska. Es ir kaut kas neaprakstāms. No tādu piedzīvojumu mēs piedzīvojam. Un tā, Dievs atkal lika man brīdināt jūs no zobe. Labi, paldies, ka klausieties, viss labi. Ar Dievu.